Re, viss ēters ir te! Nesaskaņas un šķelšanās Liepājas universitātes vadībā pēc lēmumiem par to, kurai no Rīgas universitātēm tā varētu pievienoties. Universitātes senāts un satversmes sapulce lēmusi, ka Liepājas universitāte pievienosies Latvijas universitātei, pret to iebilst vēl viena augstākā lēmēja institūcija – universitātes padome. Taču pārmaiņas ir vajadzīgas un plašāk zina stāstīt Vitāna Strate. Liepājas universitātē pēdējo gadu laikā studentu skaits svārstās ap 1200 līdz 1300 studējošajiem, kas ir maz, kā arī tai pārmest zinātniskās darbības trūkums un sadarbība ar nozerēm, lai attīstītos. Sarunas par Liepājas universitātes pievienošanu kādai no lielajām universitātēm Rīgā ilgst aptuveni gadu, un nesen universitātes augstākā akadēmiskā vadība senāts un satversmes sapulce ir lēmušas pievienoties Latvijas universitātei. Šis ceļš, kā teica satversmes sapulces priekšsēdis, varētu prasīt mazāku plašu reorganizāciju un izmaiņu. Ņemot vērā, ka šie te strateģiskie virzieni ir ļoti līdzīgi, ja, tad tās izmaiņas iespējami būt mazākas, lai arī daudz neskaidrības. Viens gan ir skaidrs, ka Liepājā ir jābūt spēcīgai universitātei, nevis kādas zinātnes universitātes filiālei. Un tas varbūt nevis tādēļ, ka šeit kāds baidītos zaudēt darbu. Otrs variants bijis pievienošanās Rīgas Tehniskajai universitātei, un to atbalsta Liepājas universitātes padome, kas atbild par augstskolas attīstību, finansēm, sadarbību ar nozari. Padomes ieskatā šis ceļš ļautu piesaistīt lielāku studentu skaitu. Gan Latvijas universitāte, gan Rīgas Tehniskā universitāte ir ļoti skaidru redzējumu arī dzen par nepārtrauktību studiju programmu īstenošanā, par identitātes un arī autonomijas saglabāšanu, bet tas, kas aspekts ir svarīgs, vai visas trīs zinātnes universitātes iesaistās no šajā reorganizācijas projektā. Grafs, kas vada universitātes padomi, dalās ar vēstuli no Rīgas Stradiņa universitātes, kurā teikts, ka tā atbalsta sadarbību ar nosacījumu, ka galvenais partners ir RTU. Strīdu izšķirs atbildīgā ministrija un vēlāk valdība. Tātad satversmes sapulcē ir jāievēl rektors, ko viņi nav izdarījuši, un ir jāapstiprina satversme. Ja mēs runājam par strateģiskiem jautājumiem, tad, protams, ka augstskolas padome, kurā ir arī senāta virzītie pārstāvi, ir tā institūcija, kuras viedoklis, protams, atbilstoši kompetencē ir noteicošais. Jāņem vērā arī universitātes pienesums reģionam nākotnē. Un te esot runa par medicīnas izglītības attīstību, inženierzinātnēm, protams, sociālajām zinātnēm un humanitārajām zinātnēm, pamatu uzsvaru liekot uz pedagogu sagatavošanu. Tāpēc dome atbalsta padomes lēmumu nevis senātā un satversmē lemto. Man likās, ka ļoti demokrātisks ceļš ir, kā padome virzīs šo jautājumu, neaizmirstot arī uzlikt akcentu, kad ir arī citi viedokļi. Es domāju, ka mēs Latvijā beidzot varam nonākt pie risinājuma, ka trīs zinātniskās universitātes strādā kopā, izstrādojot kopīgas programmas un palīdz reģioniem attīstīties. Vitāns Strate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.